Jo tikos ar saimā pārstāvēto zaļo frakciju, un, protams, galvenā tēma bija, kā prezidents vēl labāk var mūsu valstī propagandā zaļo dzīvesveidu, zaļo filozofiju, un tiešām padarīt mūsu valsti par vienu no zaļākajām pasaulē. Tā pašā laikā mēs runājam arī par enerģētikas politiku, un par tām trim prioritētēm, kas būtu jābūt tuvākā laikā, un es vēlreiz apliecināju, ka tās trīs prioritātes ir, ko minēju valdības pirmajā sēdē, demogrāfija, bezdarbs, enerģētiskā politika. Un arī Zaļā partija bija ļoti interesēta tieši šajās prioritātēs, kā nekavējuši realizējumās prioritātēs jau šajā gadā. Saruna bija, kā tas šogad ir pieņemts, ļoti konstruktīva, ļoti atklāta, un man bija liels gandarījums, ka katrs deputāts pauda tieši savus konkrētus priekšlikumus, kā šo zaļo filozofiju valsts attīstīt pēc iespējas labāk un kāda prezidenta loma. Jūsuprāt, cik zaļā partija Latvijā ir zaļa? Ņemot vērā kaut to, ka viņiem ir frakcija kopā ar zaļajiem zemniekiem, kas ir principā diametrāli pretējas lietas. Es personīgi esmu zaļas filozofijas cilvēks, un pat to no rītiem katru dienu savu neuzdodu. Ja? Es vienkārši tā dzīvoju, ja? Gan savā attieksmē pret vīdi, gan arī kādu pārtiku, kas lietoju, ja? Gan arī to, kā es gribu redzēt savu Latviju. Un, es domāju, es varētu būt arī zaļas filozofijas karoņesēs, ne tikai atbalstītās. Tāpēc pārstāvēt teica, ka viņi no jums ar prieku sajūt, ka šī skepsi par to, ka izdāksies īstenāk izsakījums Ja mēs pastāmies jau pēdējo 5, varbūt drīz jau būs 6 gadi, ja, attīstības dinamika nekur tā, jo mēs no sākotnējās pozīcijas, ka vispār šāds projekts būtu nepieciešams, neesam tālāk tikuši praktiskajā rīcībā. Un, protams, tas ir pilnīgi atkarīgs no Lietuvas pašas valsts rīcības, jā, lēmumiem jā, un arī nākotnes plāniem. Latvijas to vairs nemudinās Lietuvu? Es domāju, ka tas tomēr ir projekts, kas tiks realizēts Lietuvā, ja, viņš tiks realizēts. Bet vēlreiz atkārtošu, ja, pēc Fukušīmas avārijas, ja, visā pasaulē, ne tikai Latvijā un Lietuvā, šie jautājumi, ja, cik drošas ir stācijas, ja, kas būtu jādara, lai tiešām būtu drošas, vai viņas mums ir absolūti nepieciešams, ja, sabiedrībā tiks diskutēt. Un būs zināms tāds, kā angliski saka, stand-by attiecībā pret jaunu atomstāciju būvniecību. Un tas ir arī Japānā redzams. Un pēc iepriekšējās Černobils, kad es redzētu, sabiedrība sāk atkal par to runāt jau tādu, ar tādu optimismu tikai apmēram pēc 15-20 gadiem. Paldies, pēdējais jautājums ir. Bet, kā jūs redzētu to, kas noticis ir ar knavi, jo katru dienu nāk ar jaunu informāciju, šobrīd parādījās ziņas par to, ka pret Vilnīšu kungu ir atkal savāks jauns informācijas, kaut kāds daudzums, kādēļ arī jāpagarin šī te komisijas darba laiks tajā pašā laikā pret premjeru sākusies pārbaudu Vilnīcas gais atvaļinājumā strīdi, tagad soli atpakaļ ņemt vilku. Kā jūs vērtējat to, kas šobrīd notiek? Es vakar tikos ar uzņēmējiem ja, un uzdevu šo pašu jautājumu, ja, kāda viņa attieksme pret korupciju kā tādu un par korupciju Latvijas valstī. Un visi tie, kas bija Rīgas pilē, viennozīmīgi teica, ja, mēs gribam, lai Latvijā korupcijas nebūtu. Un tas būtiski mainīti uzņēmēju darbības vidu pašā valstī ja, un arī līdz ar to pātināt ekonomisko attīstību. Tā kā problēma ir jātasina pēc iespējas ātrāk, bet noteikti likumiskā ceļā. Un tāpēc es neko negribētu komentēt, kamēr nav vēl ģenerāla prokuratūra vadītājas komisijas lēmums jārkā skaidru skaidrojumu un arī rekomendācijai valdībai. Kāds jums teikt viedoklis pēc Šlesarkunga iznācējiem pirms divām nedēļām vai Viņš atnāca pie jums izstāstīja kaut kādu jaunu informāciju, tagad ir iestājies klusums. Jums pašiem nav pārsteigums, ka bija tāds liels pomps un tagad nekā? Nu, divas nedēļas ir pilnīgs klusums, es jums piekrītu.